lai pārunātu, kā veicies, pabūtu kopā un pateiktu paldies pēc divu gadu pārtraukuma atjaunota pagājušā gadsimta 90. Gados aizsāktā tradīcija Madonas reģiona zemnieku un lauksaimnieku balle. Tās atzimšanas un organizatora Lauri šoreiz Ošupis pagasta ļaudīm, kuriem roku rokā ar Latvijas lauku konsultāciju centra Madonas nodaļu Degumnieku tautas namā izdevās sarīkot patiešām saturiski piesātinātu pasākumu. Vecā labā lauksaimnieku balle, kurai vēsturē jau ir daudzu desmitu gadu atpakaļ, zinām iemeslu pēc divus gadus šis pasākums nenotika, par cik mums ir bijis savu laiku gods trīs reizes šeit Ošupē uzņemt šādu pasākumu. Mēs esam gan aktīvi, mums ir labs atbalstītāji pulciņš un vienas jaukas skaistas meitenes stimulēces arī uzņēmos to, kad vajadzētu šo skaisto tradīciju, kas ir bijusi mums kādreiz turpināt. Lieliski, ka zemnieku balva Madonas reģionā atgriezusies un, ja mēs runājam par sporta gada laureāts, mēs domājam par kultūras gada laureātu, mums ir zemnieku gada laureāts, kopā būšana, laika pavadīšana un spēka smelšanās, domāju, tas ir lieliski un paldies pašvaldības vārdā visiem, kas šo pasākumu sarīkoja un es ticu un zinu, ka tam ir nākotne un darīsim to katru gadu. Prieks, ka pašvaldības uz to atsaucās, atsaucās arī lauksaimnieku visas sadarbības organizācijas, gan lauku atbalsta dienestis, gan arī Madonas noda fonds, kas gan nav tieši ar lauksaimniekiem tiešais profils, bet ļoti liels prieks par to. Sakot paldies par ieguldījumu reģiona attīstībā, virknē nominācija tika sveikti un godināti organizāciju un pašvaldību izvirzītie laureāti. Par sava novada līderi, uzsverot prasmi mērķtiecīgi attīstīt saimniecību, Cēsvainas novads izvirzīja zemnieku saimniecību Lejas Balteņi. Savukārt tituls pievienotā vērtība Ērgļu novada Sijā Tauri saimniekam Artūram Vīgantam. Varakļānu pusē novērtēta Jāņa Mozgas prasme piemājas saimniecības vālodzītes darbos iesaistīt jauno paaudzi, kopīgi sniedzot pienesumu novada vides sakopšanā. Savukārt par veiksmīgu un inovatīvu nelauksaimniecisko palīgu nozari specbalvu saņēma Kristaps Lībērts, kura sniegtie hidrosējas pakalpojumi Lubānas vārdam likuši izskanēt visā Latvijā. Kā Madonas novada līderis, saņemot specbalvu rītdienas saimnieks, tika izvirzīts Sandris Akmans un viņa saimniecība Rogas. Jauns cilvēks laukos, kurš uzdrīkstas, kurš dara, kuram ir idejas, kurš attīsta produktus, meklē iespējas, iet uz priekšu. Un es domāju, ka viņš satiks vēl daudz, un mēs par viņu vēl daudz dzirdēsim. Tas ceļš ir bijis diezgan straušs un piedzīvojumi bagāts ar priecīgiem brīžiem, ar kādiem varbūt grābekļiem, un nu, kā jau visās jomās tas ir. Un ar skatu uz priekšu, un praktiski jā, ir jau dažas ieceres, kuras atliek realizēt un soli pa solim attīstīties tālāk. Kā uzsver Sandris, par spīti grūtībām it visā jāraugās ir pozitīvi. Pašiem mums īsti nepatīk, ja kāds cits sūkstās un arī pašam negribās sūkstēties. Un varbūt nu, katrā darbā ir savs grūtums. Un es domāju, ka meša saimniekam, lopkopim vai biškopim vai grāmatvedim, kad katrā darbā ir savs grūtums, bet ir arī savas skaistās puses, un ja tās skaistās puses ir nedaudz vairāk par to grūtumu, tas ir tas pozitīvais jau iznākums. Nominācija līdera projekts 2018 lauksaimniecības produktu pārstrāde tika piešķirts Lubānas novada Sijā Aiviekstas klēts saimniekam Oskaram Žvagiņam, bet Latvijas lauksaimniecības konsultācija centra balva Varakļānu novada Strodu ģimenes saimniecībai Laduži. Savukārt lauku atbalsta dienests par savu nominantu izvirzīja Ošupis pagasta zemnieku saimniecību Lazdas, kur sekmīgi īstenota virkne Eiropas Savienības projektu. Tas bija 2003. Gads, ka uzdrīkstējos visu ieķīlāt, paņemt pirmo traktoru, sejmašīnu. Nu jā, 15 gados 10 projektu uzrakstīti. Nu, visiem jānovēl, lai mēģinā, nenobīstās, iet un dara, jo nevis tie, kas runā, bet tie, kas dara, tie jau var kaut ko paveikt. Un tāds arī ir šīs balles mērķis – godināt aktīvus uz zināšanām vērstus un godprātīgus novadu lauksaimniekus, kas ar savu darbību veido sabiedrībā pozitīvu lauksaimnieka tēlu, iedvesmojot arī citus pievērsties šai nozarei. Tad, kad brauc pie manis ciemos, es vedu savus viesus pie saimniekiem, pie zemniekiem, jo tieši caur cilvēku var uzzināt to īsto stāstu.
jo tie viesi, kas ir, piemēram, izbraukuši cauri Madonai, mums ir viena Rīgas iela, un viss Madona beidzās, un tad liekas, ka Madonā nekā nav. Bet tad, kad viņi pavada dienu un ierauga tos mūsu visus bagātos cilvēkus ar savu pieredzi, tad viņi jūtās piepildīti. Būsim reāli, runājot par kopējo globālo ekonomiku. Nu, tikai ar lauksaimniecību vien mēs izbraukt nevarēsim, nebūs mums vairs nekad tie ulmeņa laiki, kas bija pirms 40. Gada, kad lauksaimniecībā strādājošo skaits bija pāri 50%, šobrīd lauksaimniecībā strādājošo skaits būs tikai, nu, 5, varbūt pat mazāk procenti, jo saimniecības ir modernas, cilvēku vietā visu dara tehnika, bet, ja nebūs zemnieka, mums īsti arī ainavas nebūs. Tad mēs paliksim kā mori Āfrikā, sēdēsim kokos un gaidīsim, ka turists atbrauks uz mums apskatīties. Jāpiebilst, ka izlozes veidā tika noskaidrot arī nākamā gada balles organizatori Namatēva gods lauksaimnieku balē 2020 Cesvainas novadam.